pasaulē, kur augstā līmenī spēlē hokeju un dažādās līgās. Laba situācija un šeit jau Lipenjākos! Ginsmēja! Ļoti labi Cinks pacīnījās. Patiesībā puse no vārtiem pieder Ronaldam Cinkam. Jā, un te jā... Sākās no laukuma stūri, kā ne no kā, un no Cinks. Un šeit uzgrūd visu Vācaga mūsu spēlētāju un faktiski paši apveda vārtus, bet nebūtu mūsu uzbrucēju šīs aktivitātes un metiens starp kaisargiem. Jā, Garašvili paša aizsargi padarīja. Jā, paši... Karasovs un maiņa abās komandās. 12. Minūtes sākusies. Paši tikko izlaiks laukumā. Sprutu! Rīgas Dinamo vadībā. Gins Ankipāns. Jānis. Un tā redzēsim. Nu, ar Gerbera neveiksmīgu mēģinājumu izmest tripu no zonas, gan viss arī sākās atkal. Nu, otro rezultēt tāds piespēlis neseņēs. Nedabūs. Un... Sūtnieks. Reiz nevisai labi, iznāca tikai par labu. Paskatīsimies vēlreiz. Tur viņam nolūdz šis metiens, iznāca piespēle precīzi, no te jau izspēlēts. Nu, lai nu kas, bet Ņižuvīs pat, no, nu, pat nebija arī sasākais leņķis. Viņš arī... Nu, jau Cipulis, jau spēlētāja maiņa spēles gaitā notiek. Lielisks kokoliņu piespēlē Aleksandrs Ņižuvīs, 2-1. Nu, tas gan ir lieli, ļoti. Lūk, nu, nu ideāli. Jā, lai kā tur centās vēl traucēt aizsargs Arto Tukio. Ņižuvīs gūst otros vārtus, atkal izvirza vadībā Rīgas Dinamo. Sašam otrie vārti, 2-1. Aizsargi Balandins un Bikols. Un uzbrukucēju trīnieks Mazjākins. Zviedas Rebārs no vienas nulā. 749 hokejisti un viņu ceturtajā kārtā ar kopiju 82 numuru izvēlējās kluba vadība. Bērniņš spēlē un tā ir jau līgā Kanādā. Sēž vienā spēlē 5 punkti, 20 plus 30 Kingstonas komandā, bet tagad 23. Labi sadarbojas. Zoliņš, Cipulis. Svets no Goldgolds! Goldgolds līdz svets! Kā viņš gribēja, kā viņš gaidīja šo brīdi! Mūsēja 1-0. No piespēle arī kolosāli. Cipulis precīzi un meģiens arī precīzi. Tieši tā kā vajag izspēlēt vairākumu. Ir nozīmīgāks Skarija iemetienā Mitēls Redlīgs un Lauris Dārziņš un Galviņš Laviņš aizsargu pāris šim uzvucēja trīniekam. Lauris Dārziņš izslidoja no aizvārtes un nebezveiksmes palīdzības govārtes. Jā, nu mēs jau minējām, ka šodien šis... Vispār nav slikti. Katru trešdienu sākt ar gūtiem vārtiem. Ceturtais virknējums mums ar aizsargiem. Spēlētājs. Jā, teicu, talantīgs. 90. Gadā dzimis spēlētājs. Ņižuvīs. Nevar būt, bet ir. Bet, zini, man liekas, ka ripa trāpīja pa nūju kādam no somu aizsargiem. Kāda starpība? Hat-trick Aleksandru Ņižuvijam. Tas nu gan. Bet attālums bija tiešām pamatīgs priekš hokeja. Nu. Tas guvis Aleksandrs Ņižuvīs. Skatāmies vēlreiz, no kurienes viņš meta. Vēl pirms zilās līnijas. Jā, nu arī pazaudēja vārds šeit vārdsargs. Nu, tādā ziņā, kad savu vietu izsudojas jau bija šī vārdsarga laukuma. Komandas kapteins, pieredzējušākais rezultīgais spēlētājs, uzmeta labi vārtiem. Tagad Ņižuvīs, lieliski! Sadēts Fodolēņš!
apsieties Sandis un pēc tam atpakaļ kolosāli. Skaisti un rezultatīvi. Skaidrs, ka nevar nejust, un tas ir arī tikai objektīvi, jo likumsakarīgi, ka Sandim nu, šo gada pārtraukumu Palsā, iemetrību zonā, steidzis pakaļ Jānis Sprukstai, un iegūst. Lieliski piespēle! Nosākums, skatāmies ārreiz, Jānis Sprukstai. Un jāņem meistars tiķis, atņem ripa. Pauze, piespēle, metiens, svecs uzreiz prot raidīt ripu. Vārtos precīzi, spēcīgi, rezultatīvi. Latvijas dzelzceļa kauss Rīgas Dinamo. Jā, skaisti uzvara. Prieks par Līsvētu, prieks par